Ir, nu šitie melnie maisi, iedomāsimies tagad nākamajā rītā pēc lielās talkas. Cilvēki ir savākuši, nu pilnīgi visu, kas bija mežā. Un tas ir šis te? Tas ir šis te. Un ko jūs ar to jau mākat izdarīt, līdz kādai pakāpei sašķirot? Ja agrāk mēs to visu vedām atkritumu noglabāšanas krātuvē, vienkārši noglabājām kaudzē, tad tagad mēs to visu apstrādājam pirms noglabāšanas, kas nozīmē, ka mēs nošķirojam, ko varam nošķirot. Viss sākās ar to, ka mēs tos atkritumus samaļam, jo, kā mēs redzējām, viss ir maisiņos liela daļa. Atkritumu smalcinātājs to visu samaļ, un tālāk ir vēl viena mašīna, kas ir atkritumu šķirotājs. Tas ir jau šitas lielais, kas tur, ja? Tā sadala tos atkritumus pa frakcijām. Cik frakcijās jūs varat sadalīt tos atkritumus? Mēs varam četrās. Un kas tas ir? Tātad pirmā frakcija – bioloģija. Kā mēs te redzam. Būtībā tas ir komposts, ja? Tas ir zināmā mērā komposts, bet viņš nav tīrs komposts. Tur tomēr ir arī stikla gabaliņi iekšā un kāda nagla ar trāpās. Tad ir viena frakcija, kas ir te konteiners ar sietu pa virsu. Tur augšā uz iekārts ir tāds kā putekļsūcējs, tas nosūc plēves un maisiņus. Metāls atlasa mums magnēts. Stikls, diemžēl, atkritumu smalcinātājās samaļās. Un viņš nonāk pie bioloģiskiem atkritumiem. Un viena frakcija, ko mēs noglabāsim. Un sanāk, kad to visu izdara jau šis aparāts, nevis aparāts. Cilvēks? Bez cilvēku roku darba. Es saprotu, ka šitāds aparāts ir unikāls ne tikai ar savu veiktspēju, bet pagaidām ir arī vienīgais visā mūsu valstī, ja? No atkritumu smalcinātāji ir vēl daži Latvijā, bet turpinājums smalcinātājiem tā šķirošanas mašīna mums, cik es zinu, ir pirmajiem un vienīgajiem. Cik dārgs šitāds aparāts ir? Tas tuvojas fantastisks līmenim. Nu, kad Eiropas nauda nāk palīgājas pieņemt, tad paši jūs tādu nevarētu pacelt. Nu, faktiski, lai šito visu varētu iedarbināt, vajag aptuveni 1 000 000 eiro. To no vienkārši atkritumu savākšanas tarifiem laikam dabūt ārā nevarētu. Tagad mēs sasniedzam kaut kādu zināmu Eiropas šķirojamības standartu, kāds ir izstrādāts. Nu, mēs mazāk noglabājam, līdz ar to mums nevajadzēs būvēt jaunas un jaunas atkritumu noglabāšanas krātuves.